Re, viss ēters ir te! Un nu Latvijas aktualitātes. Divos soļos, 1. martā un 1. aprīlī, plānots atcelt šobrīd spēkā esošos COVID-19 ierobežojumus. Valdība šodien apstiprinājusi plānu, kā tas tiks darīts. No 1. marta, kad beigsies ārkārtējā situācija, sertifikāti vairs netiks prasīt veikalos. Publiskos pasākumus varēs apmeklēt līdz 3000 cilvēku, bet privātajos pasākumos drīksties pulcēties līdz 50 cilvēkiem. Dažādas prasības tiks mīkstinātas pakalpojumu sniedzējiem un restorāniem, tomēr telpās joprojām būs jāvalkā maskas, un daudzos gadījumos būs jāuzrāda arī sertifikāti. Visi ierobežojumi tiks atcelti 1. aprīlī. Veselības ministrs Daniels Pavļuts pēc valdības sēdes norādīja, ka ierobežojums nolemts atcelt vairākos soļos, ņemot vairāk joprojām sarežģīto situāciju slimnīcās un infekcijas augsto izplatību. Protams, ka aicinājām atvērt visu tūlīt, un tagad ir bijuši daudz. Mums ir bijuši priekšā piemēri no citām valstīm, kur ir pieņemti būtiski atvieglojumi vai pat atceltas visas prasības. Tās gan ir valsts lielākoties, kur omikrona augstākais punkts ir jau aiz muguras. Arī mūsu kaimiņu valstis ir atsevišķos jautājumos rīkojušās straujāk, un ir prieks, ka mums ir izdevies tomēr salāgot šo realitāti veselības aprūpē un grūtības ar vēlmi plašākā sabiedrībā un arī starp lēmumu pieņēmējiem strauji virzīties uz priekšu ar atvieglojumu ieviešanu. Ārkārtējās situācijas beigām 1. martā vēl mēnesi atsevišķām strādājošo grupām paliks spēkā prasība pēc sertifikāta. Toskait izglītībā, veselības aprūpē un sociālajā aprūpē nodarbinātajiem.